Esiet sveicināti, RTV skatītāji! Ir sestdienas vakars un pareizs laiks 9. Jūs ekrānos raidījums Nedēļa Latvijā. Un šīs nedēļas lielākais notikums, protams, bija 1. septembris. Neizmērojams bija skolēnu un skolotāju atkal redzēšanās prieks pēc attālinātajām mācībām un vasaras brīvlaika. Un uzreiz pēc jaunā mācību gada svētku pasākumiem RTV ziņu dienests arī uzrunāja attālināti tikties 6 skolu direktorus, kuri pārstāv visus valsts reģionus. Emocijas šajā sarunā sita augstu vilni. RTV ziņu vārdā sveicu jūs visus ar 1. skolas dienu. Šodien jums atkal bija iespēja tikties klātienē katram ar savu skolas saimi. Sakiet, lūdzu, tad kādas ir jūsu emocijas? Kāda bija šī atkal satikšanās? Ļoti priecīga. Un ņemot vērā to, ka tiešām tas laika periods, kad mēs neesam viens otru redzējuši, tad vēl šodien pievienojās to, ka mēs tikai naktī uzzinājām, ka mēs visi varam droši atnākt skolā un pulcēties, jo testus veicām vakar, tā ka šodien bija vairāk iemesli priecāties. Balmeris Estru vidusskolā arī bija liels prieks tikties līdzīgi kā kolēģiem no Daugavpils. Mēs gan testus taisījām aizvakar, bet arī rezultāti bija tikai šorīt no rīta. Jā, sveiciens no Rēzeknes valsts pirmās ģimnāzijas. Mēs arī pēc nakts Lietuvā mums uzspīdēja saule, noskaņojums vienkārši ir brīnišķīgs. Talsos spīdēja saule un mēs priecājāmies atgriezties skolā un ieraudzīt mūsu skolēnus un skola ir atdzīvojusies. Sveiciens no Skaiskalnes un Skaiskalnē bija īpaša diena. Vēra durvis 100 reiz šī vecā muiža un vēl mēs 100 gadu gaidījām sporta zāli, un šodien mēs esam iemūžinājuši vēstījumu nākamām paudzēm. Bērni bija ļoti gaiši, pozitīvi noskaņoti. Varēja redzēt, ka viņi augst pēc savstarpējās tikšanās, pēc kontakta. 1. septembrī katrā skolā noteikti skan pirmais zvans. Vai jums, direktori, bija liels prieks to dzirdēt? Kā tas skanēja pie jums? Jā, fantastiski. Pirmais zvans skanēja, to ieskandināja otrās klases skolēni un viņi vareni purināja šo zvanu un aicināja visus uz 1. klases stundu. Un burtiski jaunieši rāvās uz šo 1. klases stundu, lai tiktos un aprunātos ar skolotājām un arī paši sevi ieraudzītu tādā klases kopumā. Jāsaka, ka arī es gadu gandrīz nebiju ļoti daudzus jauniešus redzējis, Un ar lielu pārsteigumu sev redzēju, cik īstenībā jaunieši gada laikā spēja izmainīties un pārvērsties, un es gāju klāt un jautāju, o, tas esi tu, kā tu esi izaudzis. Tā kā bija ļoti jauki. Jā, nu mums arī pēc tradīcijas pirmklasnieks ar 12. Kopā dziedāja skolas himnu, un abi tad arī. Jā, man gribētos teikt, ka mums būtu jābūt tādiem varbūt tās iecietīgiem un saprotošiem vienam pret otru. Galvenais ir, lai ir visiem mums ir veselība, izturība un sapratne. Pirmkārt, noteikti būsim atbildīgi pret sevi, pret citiem. Un priecājamies par katru dienu, ko mēs varam nākt uz skolu. Kopā ar direktoriem pievienojamies laba vēlējumiem Lauri Jansoni, Mārtiņš Balka, RTV. Kamēr citviet pēc ilga pārtraukuma 1. septembrī zinību dienas svētkos klātienē tikās skolēni, studenti un viņu pedagogi, tikmēr Baltinavas vidusskolā līdz septembra vidum mācību process būs organizēts attālināti. Šāds lēmums pamatots, jo veicot siekalu testus COVID-19 konstatēts 7 skolēniem un pedagogiem. Laukumā pie Baltinavas vidusskolas ir kluss. Sviņēgo zinēbu dīnas klases stunde notiek attolunotai, a visiem sazatikt kūpā būs īspējams viņu pēc 2 nedēļām. Diemžēl svinīgajam pasākumam pieslēgties nevaram. Skolas direktors un uzrunātie pedagogi atzīst, uztraukums uzsākot skolas gaitas šādos apstākļos jau tā ir liels, un mediju uzmanība to tikai pastiprina. Sveicins visiem zinēbu dīnā. Šodien 1. septembris un mūsu skolais nav tāds, kāds ir apkārtējom. Tas ir ietekmē gan mocību procesu, gan to psiholoģisko noskaņojumu. Te ir sprīdze papildus slūdze visiem vecokiem, skolotajiem bērniem. Baltinavas vidusskola gan pavasarī bija viena no retajām, kas mācību gadu noslēdza klātienē. Šobrīd skolas pārstāvji aicina būt saprotošiem un ievērot valstī noteikto kārtību, kā attālināti tā mācoties uz vietas. Ja mēs esam klātienē, tad esam, bet lai nav tā, ka, piemēram, viens vecoks izdomā, ka man ir
cieņu aizskarošu nodu testu vai nu, vēl kādas problēmas, un mums bērns palika dvarā, nu, nu to navādzētu. Atkal sokos visas vecās problēmas ar kameru izliekšanu, ar laicīgu pīzes liekšanu, ar to visu un tehniskas lītas, kas būs jorisināja. Un atkal jāsok ir šeidi, un tas ir, nu, tas ir smagi. Šajā mācību gadā skolas un bērnu dārza gaitas Baltinavā uzsāk un turpina 146 audzētņi, bet strādā aptuveni 30 cilvēki. Starp pagājušajā nedēļā nodotajiem siekalu testiem pozitīvi ir 4, bet pēc vakardienas testēšanas klāt nākuši vēl 3. Šoreit goja rezultāti un mēs jums pazarodījuši vieni daži pozitīvi COVID rezultāti. Vakar ziņos valdības vadītājs Krišānis Kariņš sacīja, ka te ir nevakcinieto slimība. Nu, gloži tā nav. Pie mūsu vakcinācijas līmenis ir labs, mēs jau vairāk 80% darbinieki ir vakcinieti, bet mūsu mazajā Baltinavā šobrīd zinu jau divus gadījumus, kur saslimuši ir vakcinieti. Ja vēl pirms dažām dienām bija nolems mācības organizēt daļēji attālināti, tad tagad kopā ar Baltinavas ģimenes ārsta prakses dakteri, slimību profilakses un kontrolas centra epidemiologiem un novada vadību nolems, ka līdz 10. septembrim attālināti mācīsies visi. Tātad jopīsat pie kūka, mums jau šobrīd plāns ir to, tad līdz 10. septembrim mocos attolinoti, pirms tam atkal visi nodot testus, un gan darbinīķi, gan audzēkņi, un tad jau uz labi mēs klotīnē atsagrīžam 13. septembrī pirmdienē. Daudz darbinieki kļuva par kontaktpersonām. Itamā gadījumā drošība pirmajā vītā. Daudziem rodīs, ka nekas jau mums nebūs, mums viss paīs garam, bet tas ir tas gadījums, kad beja i notika i ir, un mēs nezinām, cik ilgi tas turpinosies, un vienkārši katram mums ir sava atbildības sajūta. Mēs redzam, kas tagad notiek, un mēs nezinām, kad tam būs gals. Kvalitātes dienesta rīcībā vēl nav informācijas par Latvijas izglītības iestāžu pieņemtajiem lēmumiem, vadītāju pieņemtajiem lēmumiem. Izņemot to, kas ir izskanējis publiskajā telpā, nu, jūsu pieminētajā arī skolā. Es neesmu citas gadījumas dzirdējis. Jā, mēs esam sazinājuši un pārunājuši ar iestādes vadītāju konkrēto situāciju, bet pagaidām mums nu, tāda apkopotā informācija no dibinātāja par visu novadu skolām, protams, nav. Informāciju par to, vai arī citās skolās mācību gads sācies attālināti, Izglītības kvalitātes valsts dienas saņems līdz nākamajai pirmdienai. Dienesta pārstāvji uzsver, ka šobrīd noteikumi paredz mācību norisi klātienē, un tikai atsevišķos ar lielu risku pamatotos gadījumos konkrētam skolēnam, klasei vai visai skolai jāmācās attālināti. Ausmas Prukte ar Visgailums, Latgales reģionālā televīzija. Un turpinot tematu par nu pat uzsākušos mācību gadu. Daudziem skolēniem tas nozīmē atgriešanos mācību iestādes vidē pēc ilgākas prombūtes. Atkal iesties varētu būt grūti, gan psiholoģiski, gan arī tāpēc, ka attālināto mācību dēļ daudziem zināšanās ir pamatīgi robi. Kā var palīdzēt vecāki un kā skolotāji atbildes uz šiem jautājumiem meklējusi Zane Eniņa. Pandēmijas dēļ pagājušajā mācību gadā bija jāmācās lielākoties attālināti, bet tagad jāatgriežas skolas vidē. Atkal jāiekļaujas noteiktā dienas režīmā un ikdienā jābūt kopā ar citiem skolēniem un skolotājiem. Ne visi tam ir gatavi, prognozē psihologi. Visi sagaida, ka būs sarežģījumi vismaz no skolotāju puses, bet cik man bija iespēja skolotājiem mazliet arī nu, tikties vasaras laikā. Es zinu, ka viņi ir īpaši sagaida, ka būs problēmas, varbūt, Viņi pat sagaida, ka būs vairāk problēmas, nekā viņas reāli būs. Jebkurā gadījumā, kā mēs zinām, vienā klasē ir bērni ar ļoti dažādām spējām, ar ļoti dažādām emociju regulācijas spējām, ar ļoti dažādām kognitīvām spējām un tamlīdzīgi. Un man liekas, tas, kā viņi tagad ieies atpakaļ skolā, ieies atpakaļ tajā rutīnā, būs ļoti atšķirīgi. Varbūt tiem, kas tieši tā mājās, viņiem labāk gāja un viņi spēja šajā klusumā un pašvadītā ceļā izdarīt visu un iespējams arī ātrāk izdarīt, viņiem potenciāli jā, varētu būt kaut kādā veidā, jā, kaut kāda veida grupa varētu būt tiešām, kam šī te ņezga ir grūti un varētu būt vairāk grūtības, varētu būt ar tām sociālām attiecībām un attiecībām ar vienā šo te veidošanu, šo te iederēšanos grupā. Otrs iemesls, kāpēc atgriešanās skolas solā var nebūt vienkārša. Attālināto mācību laikā daudziem pasliktinājušās sekmes. Monitorēju
Beidzot skolas, izglītības kvalitātes valsts dienests aprēķinājis. Otrajā pandēmijas skartajā mācību gadā mācību satura apguve samazinājusies par 30 līdz pat 50%. Skolotājiem tomēr nevajadzētu censties ātri saraut, lai robas aizpildītu uzsver dienestā. Sākuma skolā no savas puses ir jārēķinās ar to, ka pedagogam ir jāturpina šobrīd atgriežoties klātienē strādāt. No tās vietas, kur viņš pabeidz iepriekšējā gadā, un jāskatās, vai ir tēmas, vai temati, vai konkrēti bērni, kur netiek līdzi, un tad ar viņiem jāstrādā individuāli. Ja jūs nokļūstat līdz pamatskolai, tad ir jāveic diagnostika. Diagnostika tas gan nenozīmējot pārbaudes darbus. Jāliek lietā iejūtīgākas metodas uzsver speciālists. Katrā ziņā gan skolotājiem, gan vecākiem jāvēro skolēni, lai laikus pamanītu pazīmes, kas var liecināt par adaptācijas grūtībām. Tā var būt trauksme, liels nogurums un enerģijas trūkums, apetītes mazināšanās vai tieši otrādi pieaugums, grūtības koncentrēties un tam līdzīgi. Ja kas tāds tiek novērots, galvenais ir saruna, uzsver psihologi. Ir svarīgi par to runāt, ir svarīgi vecākiem runāt par emocijām. Un svarīgi apsiprināt, ka jā, ka tas tā ir. Nevajag to noliekt. Emocijas, tas parasti, nu, man liekas, nekad nepalīdz. Emocijas vienkārši noliek. Pusaudžiem, kuriem bieži vien ar vecākiem komunicēt ir grūtāk, svarīgi neliekt vienaudžu sabiedrību un, ja iespējams, ļaut aicināt draugus mājās, iesaka psihologi. Zana Eniņa, RTV. It kā veikalā ir atlaide, bet papētot dziļāk izrādās, tā pati cena vien ir. Iespējams, nākotnē tirdzniecības vietās vairs neredzēsim tik daudz atlaides un akcijas dažādām precēm, jo tirgotājiem būs jāievēro stingrāki noteikumi, kā piemērot atlaižu cenas. Galvenais mērķis ir panākt, lai patērētāji netiktu maldināti. Patērētāja tiesība aizsardzības centra veiktie pētījumi apliecina, ka spilgtas atlaides ir mārketinga triks, kas visvairāk ietekmē patērētājus. Bet ir tirgotāji, kas šo triku nevienmēr izmanto godprātīgi. Piemēram, īsi pirms gaidāmās atlaides cena tiek mākslīgi palielināta, un tad tiek piemērota pamatīga liela atlaide. Bet turpmāk tā visvairs nevarēs. Turpmāk tirgotāji precē cenu nedrīkstēs mainīt 30 dienas pirms plānotās atlaides. To paredz Ekonomikas ministrijas izstrādātī grozījumi ministra kabineta noteikumos. Patērētājiem būs mazāk iespēju uzķerties uz viltus atlaidēm, uz komersanta atlaižu trikiem. Izņēmums gan būs preces, kuras ātri bojājās, pārsvarā pārtika ar īsu derīguma termiņu. Tur, protams, ka var nocenot arī vienas dienas ietveros, ja piemēram, tas ir kaut kāds gatavais sēdiens, ja, kas, protams, ka, kuram uzlabāšanas termiņš ir ļoti, ļoti īss. Plānotās izmaiņas atbalsta Latvijas tirgotāja asociācija. Tās līdzpriekšsēdētājs RTV ziņām skaidro, ka arī viņi ir saņēmuši signālus par negodīgu akcijas cenu norādīšanu atsevišķās tirdzniecības vietās. Eksperts atzīst, ka līdz ar jaunajiem noteikumiem tirdzniecības vietās akcijas redzēsim retāk. Būs, es domāju, tādi tirgotāji, kuri samazinās akcijas, jo tas, teiksim, sakārtos to tirdzniecības vidi vairāk tieši sakarā ar akciju, teiksim, pielietošanu. Būs mazāk atlaides, būs. Viņas varbūt būs mazākas, jā, varbūt viņas nebūs biežuma ziņā mazākas, bet viņas procentāli varētu būt mazākas. Šobrīd noteikumi vien nosaka, ka tirgotāja cenu nedrīkst paaugstināt īsi pirms speciālo piedāvājumu izsludināšanas, bet konkrēts termiņš nav noteikts. Patērētāja tiesība aizsardzības centra pārstāvi atzīst, tieši tāpēc šo pārkāpumu šobrīd ir grūti pierādīt. Mēs arī saskaramies ar izaicinājumiem tieši, lai iegūtu pierādījums, ka šīs cenu pazeminājums ir bijis, ir paties, jo tā sākotnējā izejas cena ir bijusi pietiekama, nu, vismaz kaut kādu ilgu laiku. Šogad centrs sniedzis 116 konsultācijas tirgotājiem par pareizu cenu norādīšanu. Pēdējā laikā iespējams maldinošas akcijas cenas pamanītas dažādos interneta veikalos, bet grēkojot arī tiešās tirdzniecības veikali. To ievēro arī pircēji. Ir maldinoši. Kas liek par to domā? Tāpēc, kad ir piefiksēts, kad ir standarta cena un pēc tam it kā ir atlaide, bet cena ir tāda pati. Pārtikas veikalos bieži tā, ka tu ieji, tu redzi vienu cenu un pēc tam ieji un tu redzi to pašu cenu, bet tad uz cenas zīmīti atlaides, bet tieši vairāk apģērbi veikalos un tādos bieži vien tā arī atlaides iet taisnība, bet nu, tur ir jāpievērš uzmanību. Skaties uz to pašu cenu, uz akcijas cenas tas pats, kas ne akcijā. Nu, ja ir atlaide, tad es ņem. Tā kā tā. Nezīgo tons. Es beigu nesaties. Un vienalga.
Savukārt, līdz ar dzērienu depozīta sistēmas ieviešanu tirdzniecības vietās turpmākus cenu zīmes būs jānorāda informācija gan par preces vērtību, gan arī depozīta maksu. Laura Jansone, Mārtiņš Balka, RE TV. Liela daļa iedzīvotāju, kuriem mājās ir kaķis vai suns, nemaz nezina, ka atsevišķās pašvaldībās ir jāmaksā nodeva par mājdzīvnieku. Sots par tās nemaksāšanu ir pat līdz 5000 eiro. Tomēr šobrīd nav vienota kontrolas mehānisma, lai apzinātu nodevas nemaksātājus. Pašvaldību nodevu par mājdzīvnieku turēšanu ir robežās no 3 līdz pat 12 eiro, paredzot arī atlaides piemēram pensionāriem vai invalīdiem. Daļa to iekasē tikai par suņiem vai mājdzīvniekiem, kas dzīvo tikai dzīvokļos. Piemēram, Ogres nodeva pašvaldības saistošie noteikumi paredz, ka par suņa turēšanu daudz dzīvokļu mājā Ogrē vai Noda pagastos jāmaksā 1 eiro mēnesī, savukārt par kaķi 70 centi. Lai ar uzrunātiem mājdzīvnieku īpašnieki norāda, ka par šādu nodevu zina vai ir dzirdējuši un kā apgalvo arī maksājot, tomēr vien retais var precīzi pateikt, cik liela tā ir. Vai jūs zināt, ka ir jāmaksā nodevu ikgadējā par to? Jā. Maksājat arī? Nu, teikti, jo man jau reģistrāciju viss ir, kā vajag. Cik ir jāmaksā? Es nezinu, gan tur vedākli darās. Un cik ir liela, zināt? Cik? Nezinu. RE TV uzrunātie pašvaldību pārstāvi skaidro. Noteikumi ir, bet maksājums ir katra cilvēka goda prāts. Daļa pašvaldība pat no šādas nodevas atteikušās, jo nesot kontrolas mehānisma. Piemēram, Jēkabpils novadā nodevu maksā pēc 2015. Gadā izveidotas saraksta. Mehānisms izkontrolēt, piemēram, ja cilvēks nopērk suni un viņš viņu nepiereģistrē, jūs jau arī tā īsti neuzinat par to? Vai? Nu, nē. Ir, bet ir godprātīgi, piemēram, kas iegādās, ir nākuši paši nu, pieregistrē pie manis un samaksā nodevu. Ir diezgan daudz tādu jautājumu, kas nu, varbūt nav skaidri pašvaldībai arī, teiksim, uzraudzīt tieši to izsekojamību. Un pie kā mēs šobrīd arī strādājam, lai uzlabotu iespēju kontrolēt un sekot līdzi. Šai suņu nodevas apmaksai, salāgojot to kaut kādā veidā ar valsts reģistru. Šobrīd šāds mehānisms ir Rīgas pilsētā, kur pašvaldība redz, ka pēc lauksaimniecības datu centra datiem reģistrēti pilsētā ir aptuveni 46 tūkstoši suņu, bet nodevu maksā aptuveni vien puse, un arī nodevas ieņēmumi gadu no gada nemainās. Bet nu, pārējais un īpašnieki es pieņēmu tikai pieņēmumu formā, kā redzot arī pieņēmumu formā, ka tā šī kontrole, vai kurš suņa īpašnieks ir samaksājis vai nav samaksājis suņa nodevu, un viņi nerosina viņam maksāt šo nodevu. Līdz ar to arī ieņēmumi no nodevas pašvaldības budžetā ir salīdzinoši nelieli. Tie tieko tērēt infrastruktūras uzturēšanai, patversmēm, specializētajiem suņu laukumiem vai atkritumu urnām. Mūsu mājā ir suņi gandrīz tikpat cik cilvēki. Smilšu kastu bērniem, tā ir apmīļota suņiem. Nu, ir tādi saimnieki, kas savāca suņi, bet... Dzīvokli dzīvnieks, nu, tā ir tāda kaut kāda papildus, kaut kas, kaut kāda netīrība vai kaut kas. Nu, tāpat troksnes ir un viss no viņiem. Vienot risinājumu pašvaldību šajā jautājumā nesaredz, lai arī ministru kabineta noteikumi paredz obligātu mājdzīvnieku čipēšanu, līdzīgi kā ar nodevu dienas kārtībā, joprojām aktuāls ir jautājums par četrakājienā drauga saimnieka godaprātu dzīvnieku čipēt un datus ievadīt vienotajā valsts reģistrā. Dace Siliņa, Artis Super, RE TV. Un par dzīvniekiem šonedēļ vēl kāds stāsts. Kritiski trūkstot naudai, lai iegādātos barību, veterinārās preces un apmaksātu elektrības rēķinus, Dienvidkurzemes novada esošā dzīvnieka aizsardzības biedrība Liberta sociālajos tīklos izplatījusi lūgumu to finansiāli atbalstīt. Biedrība ir privāta organizācija un tāpēc gandrīz pilnībā tai nākas iztikt ar ziedojumiem. Vietvaras finansējumu var saņemt tikai uzņemot savās telpās pašvaldības policijas noķērtus dzīvniekus un tādu gadījumu esot ļoti maz. Dzīvnieku aizsardzības biedrības Liberta patversmē, kas ir vienīgā Dienvidkurzemes novadā, šobrīd uzturs aptuveni 20 suņu un vairāk nekā 70 kaķu, ir pa vairākiem trušiem un citiem grauzējiem. Biedrības vadība norāda, ka šāds dzīvnieku skaits viņu telpās dzīvo regulāri, turklāt tuvojas maksimālai kapacitātei, taču cilvēki tos izvēlas adoptēt ļoti reti. Lai būtu iespējams uzņemt vairāk dzīvnieku, biedrība jau sākus darbu pie jaunu telpu būvniecības, kā arī suņu voljēra izveidošanas, taču finansiāli līdzekļi esot gauž maz. Nauda sāk trūkt ar ikdienas rēķina apmaksai. Cenas ir kāpušas nereāli, un pieejamība arī dažādām precēm ir daudz mazāka bijusi. Un mēs arī katru nedēļu saņemam e-pastos no barību piegādātājiem ziņas, ka augs cenas un medikamenti kļūst nepieejami.
Līdz ar to arī mums ir jādomā, kā tos līdzekļus dabūt un kā visu nodrošināt. Jo, nu, dzīvnieki katru dienu grib ēst, katru dienu nepieciešams zāles, operācijas. Darīsim, cik ilgi mēs to spēsim un cik ilgi mums būs līdzekļi, lai to darīt. Un nekādā gadījumā nepadosimies. Bet kas attiecās uz tālāku sadarbību ar pašvaldībām, es ceru, ka mums izveidosies šī sadarbība. Šobrīd vairākām Dienvidkurzemes novada apvienotām vietvarām saistībā ar dzīvnieku aizsardzības likuma ierakstīto kārtību ir slēgt līgumu ar biedrību par noklīdušu dzīvnieku uzturēšanu līdz 14 dienām, pēc kurām atbildība par ķepainu pilnībā pāriet biedrības pusē. Grobiņas pašvaldības policijas pārstāv gan stāst, ka šādi gadījumi notiekot ļoti reti. Par cik viņi ir diezgan patāli, tad mēs tas pirmais, ko mēs darām, mēs iesaistamies maksimāli paši. Bieži vien ir tā atgriezeniskā saite, vai nu, kad ieliek Facebookā, Grobiņas novad Dienvidkurzemes tagad jau, vai nu arī kāds zina bieži vien no domas darbiniekiem. Tātad, nu, tā patversme mums parasti ir pēdējais, kam mēs zvanam. Dienvidkurzemes novada domē stāsta, ka likuma ietvaros pašvaldībai nav iespējams sniegt ziedojumu šādām biedrībām, taču Liberta ir un būšot tiesības piedalīties dažādos konkursos par atbalstu gūšanu, piemēram, suņu voljēru izveidošanai. Pašvaldībā norāda, ka teorētiski būtu iespējams vietvarai pārņemt biedrību savā paspārnē, taču tas esot diskusiju jautājums, kas pašlaik nav dienas kārtībā. Noteikti ir jāapzina šis skaitlis, cik tad tādu dzīvnieku, teiksim, viena gada periodā tiek izķerti. Un, protams, jāizvērtē arī ekonomiskā efektivitāte, cik tad rentabli ir slēgt līgumus, tas ir viens, cik tas izmaksā, un cik tad izmaksātu tādas patvērsmes izveidi, jo tur arī ir savi kritēriji un savi noteikumi, kas patvērsmes izveidē ir jāietver. Tā kā, nu, tas ir jāvērtē. Likums nosaka, jaunizveidotajam Dienvidkurzemes novadam līdz nākamā gada 1. jūnijam ir aizstrādāt dzīvnieku labturības noteikumu, kur paredzētu, kādā veidā tiek organizēta noklīdušu dzīvnieku ķeršana, kā arī vai novads dibinās savu patvērsmi. Jānis Proģis Cinis, Elvis Puķevits, TV Kurzeme. Šie bija aizvadītās nedēļas interesantākie, aktuālākie un arī svarīgākie sižeti. Paldies, ka bijāt kopā un skatījāties redzējumu Nedēļa Latvijā. Visu labu!